Mūsu sportiski, nāca svinkrot un arī var skrīt, vai varētu un vinnātu, varētu. Iegūt daudz zelta medaļas. Ja? Vai bija daudz zelta medaļas un arī vinnēt tik daudz, ka... Jā, lai viņiem laba veselība. Un laba veselība un ātri sklēgu ar šātri spiešiņš dabūs medaļu. Un arī kā pareizi, kā...